Re, viss ēters ir te! Jā, bet kolēģis Ģirds Zvirbos pat labi atrodas Vecrīgā. Viņš tur ir, lai veiktu darba pienākumus un tāpēc drīkst tur atrasties. Un viņš dosies līdz reidā, lai vērotu, kā iedzīvotājiem veicas ar ierobežojumu ievērošanu un kā policija kontrolē ielās notiekošanu. Jā, Ģirds mums ir pievienojis tiešraidē. Sveiks, kur tu pašlaik atrodies un kas pat labi notiek pilsētā? Jā, sveiki, kolēģi, labvakar, skatītāji. Es gan šobrīd neatrodos Jāni Vecrīgā. Šobrīd mēs esam Hanzas ielā. Un šeit ir diezgan klus par etam. Aizbrauc kāda automašīna, bet gājējs vairs nemana burtiski kā pulkstens astoņi. Tā iela pa lielam iztukšojās. Vai arī citvieta Rīgā, taiskaitā Vecrīgā un citos rajonos ir tikpat klus un mierīgs. To mēs brauksim pēc brīža lūkoties kopā ar likumsargiem. Galvenā institūcija, kas atbild par epidemioloģiskos drošības ierobežojumu ievērošanu, ir valsts policija. Un kā šodien preskonferencē atzina valsts policijas priekšnieks Armands Rūks, nākamo mēnesi būs jāsardā pastiprinātā režīmā, jo arī parasto noziedzību, parastos pārkāpumus neviens nav atcēlis, bet drošībnieki esot sadalījuši savus resursus un savus darba plānus tā, lai varētu šo mēnesi šo kontrolas funkciju veikt pilnvērtīgi. Taču tas nozīmē, ka būs jāstrādā cieši roku rokā gan ar kolēģiem no citām policijas struktūrvienībām, piemēram, no krimināla policijas. Būs jāpiesaista arī kadeti no policijas koledžas un tāpat jāstrādā ciešā sadarbībā ar pašvaldības policijām. Arī šobrīd mēs esam pie Rīgas pašvaldības policijas vienu no iecirkņiem kopā ar ekipāžu, kas pēc dažām minūtēm dosies Rīgas ielās kontrolēt mājasēdes ievērošanu. Labvakar! Labvakar. Jā, droši vien šovakar arī mēs satiksim cilvēkus, kas vēl joprojām ir pastaigā sagaidā. Nu, ņemot vērā to, ka šis ir pirmais mājasēdes vakars. Kā jūs rīkosiet ar šādā situācijā? Jā, protams, mēs izvērtēsim katru gadījumu, katru pārkāpumu. Uzzināsim pirmkārt, kāpēc cilvēks devies ārpus savas dzīves vietas, kāds tam ir bijis iemesls. Un policijas pamata uzdevums būs preventīvi nostrādāt šī gadījumā. Nevis sodīt un vēl kaut ko, līdz ar ko preventīvais darbs, palīdzēt cilvēkiem, varbūt iespējams arī nokļūt līdz tai dzīves vietai, palīdzēt arī aizpildīt to pašu pašapliecinājumu, līdz ar ko centīsimies arī palīdzēt. Kādas ir tās situācijas iemesli, kādēļ atrašanās uz ielas mājasēdes laikā būtu pieļaujama? Protams, redziet, kā laiks vēl tikai pulksten 20:00, ja cilvēki, jo daudzi cilvēki vēl dodās arī prom no darba, kad dodās pakaļ, kādam varbūt uz autoostu, varbūt uz lidostu. Nav arī, protams, ka, tā kā teiks, aizliegts ar tiem maidzīvniekiem arī vēl izvest pastaigā. Katru situāciju mēs vērtēsim, kā jau pirmī teicām. Ja cilvēks turpat pie savas dzīves vietas kaut kur netālu izies ārā ar to sunīti, tad, nu, protams, mēs rīkosimies attiecīgi preventīvi. Paldies. Tad, kā dzirdējām, ne tikai valsts policija, arī pašvaldības policija sola rīkoties saprotoši un pretimnākoši, taču vienlaikus aicina cilvēkus neizmantot ļaunprātīgi šo policijas elastību un pretimnākšanu. Atgādināšu, ka sods par epidemioloģiskās drošības pārkāpumiem fiziskām personām ir no 10 līdz 2000 eiro. Kolēģi!